Re, viss ēters ir te. Es, Lauris Lesbovskis, Saeimas deputāta amata pienākums, es uzņemot... Sauciet no vēlreiz no jauna. Es, Lauris Lesbovskis, uzņemoties Saeimas deputāta amata pienākumus, Latvijas tautas priekšā zvēru būt uzticīgs Latvijai, stiprināt tās suverenitāti un latviešu valodu kā vienīgo valsts valodu. Aizstāvēt Latviju kā neatkarīgu un demokrātisku valsti. Savus pienākumus pildīt godprātīgi un pēc labākās apziņas. Es apņemos ievērot Latvijas satversmi un likumus. Un es aicinu parakstīt zvērestu.